Jau trešo gadu Zemkopības ministrija sadarbībā ar Latvijas lauku konsultāciju un izglītības centru valsts lauku tīkla aktivitāšu ietvaros organizē reģionālās konferences lauksaimniekiem. Šī gada konferencē apskatīto tēmu loks bija gana plašs. Apspriestas tika gan svarīgākās aktualitātes saistībā ar platību maksājumiem, gan jaunās lauku attīstības programmas pasākumi un to ieviešana. Tas ir mūsu galvenais šī brīža prioritāte – izskaidrot zemniekiem, pamācīt viņus, jo pieteikšanās brīdis ir sācies. Tās ir ļoti nopietnas Eiropas naudas, kas šobrīd ir dienas kārtībā. Mums nekādā veidā negribētos, ka šeit tiktu pieļautas kļūdas, ka cilvēkais kādām nezināšanām būtu spiesti kaut kad rudenī saprast, ka viņš šo naudu nevar saņemt. Latgales reģiona konference šogad notika Rēzeknē, pulcējot vairākus simtus dalībnieku. Katrs no viņiem konferenci apmeklēja ar savu mērķi. Uzzināt kaut ko jaunu, kas ir paredzēts maksājumos un tādā veidā. To tajā brīdī man interesē tieši platību maksājumi. Kaut gan jautājumu un atbilžu sesija ieilga vairāk nekā divas stundas, ne visi saņēma atbildes uz saviem jautājumiem. Tāpēc, teiksim, daudz nozaru uzņēmums mēs nodarbojamies lauksaimniecībā, kokapstrādē, mežastrādē, jā, un daļēji arī zivsaimniecība. Tagad man būs jāreģistrē, cik sanāk, četri uzņēmumi, jā, gandrīz. Labi, tagad dotu, kāpēc nevaram mēs bioloģisko lauksaimniecību ar konvenciālo būt viena uzņēmumā kopā. Jautājumi ir par šo, manuprāt, diezgan sarežģīto pieteikšanos visā šī lietā. Jautājumi daudz ir jaunajiem lauksaimniekiem, kas grib uzsākt saimniekošanu, no arī citiem. Nozare nopietni attīstās gadu no gada. Nevaru izcelt ne vienu, ne otru, ne trešo, gan pienlopkopība, gan gaļas lopkopība, bioloģiskā lauksaimniecība ļoti būtiski attīstās. Tāpat citas nozares, kā dārzkopība. Zemkopības ministrija aicina lauksaimniekus būt aktīviem, iesaistīties piedāvātajās atbalsta programmās, kā arī nepieciešamības gadījumā neskaidros jautājumus risināt vēršoties pie speciālistiem.